Re! Viss ēters ir te! Pagājušajā nedēļā aizvadītajā NATO samitā pieņemti nozīmīgi lēmumi austrumu flanga, arī Latvijas drošības stiprināšanai, panākot arī vienošanos par kaujas grupu palielināšanu līdz brigādes līmenim. Pēc tam samita laikā Latvija un Igaunija parakstījušas nodomu vēstuli par vidējās darbības pretgaisa aizsardzības sistēmu iegādi. Turpmākajās minūtēs mēs pārrunāsim Madrides samitā pieņemto lēmumu nozīmi Latvijas drošības stiprināšanā, arī pavērsienas Ukrainas kargaitā. Mums sarunu pievienojas Latvijas ārpolitikas institūta pētnieks Mārtiņš Vargulis. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Neliela atskatā uz Madrides samitu, kā kopumā var vērtēt tos sasniegumus, vai varam būt apmierināti? Iepriekš tomēr tur tā bija bažīgi, varbūt būs tikai iezīmētie spēki, kuri tur funkcijas varēs pildīt noteiktos gadījumos, nebūs paplašināšana, tagad tie lēmumi diezgan stabili, teiksim, austrumvirzienā. Kopumā es teiktu, ka Madrides NATO samits ir vērtējums ar plus zīmi. Vairāk būtiski lēmumi jūs minētā vienošanās attiecībā uz to, ka tiek transformēti tie spēki, kas šeit bija, tātad bataljona līmeņa, tātad apmēram 1000 virs 1000 karavīru līdz brigādes līmenim, attiecīgi 3,5–5 tūkstoši katrā Baltijas valstī un arī Polijā. Un tas nav tikai kvantitatīvi, kā to paredz arī dokumenti, tur līdzi nāk, vai vismaz vajadzētu būt arī nodrošinājumam. Tā skaitā arī zināmiem brigādes līmeņa pretgaisa aizsardzības sistēmas nodrošinājumam, kas ir nepieciešams, lai nodrošinātu, ka šī brigāde pilnvērtīgi varētu funkcionēt, un tur ir apņemšanās no NATO, ka kopumā sabiedrotie nāks palīgā un nodrošinās šo. Otrs, nemazāk būtisks, ir stāsts, protams, par Somiju un Zviedriju, kas no Baltijas reģiona perspektīvas ir ļoti būtiski. Es gan šeit neteiktu hop, pirms neesam pārlaikuši tā iemesla dēļ, ka pirmkārt visām 30 valstīm joprojām ir jāratificē šis process. Kuri jūs šobrīd uzskatāt kā tādu šaubīgo elementu ķēdītē? Es būtu piesardzīgs par to pašu Turcijas pozīciju, jo tā vienošanās, ja mēs lasam starp rindām, mums tas ir jādara, tad tā vienošanās paredz, ka arī Somijai Zviedrijai ir jāveic zināmas izmaiņas savos strateģiskajos uzstādījumos attiecībos teroristu organizācijām, kas no Turcijas perspektīvas tiek uzskatīts kā apdraudējums. Tāpēc te vēl vieta zināmam manevriem ir. Ir šaubas vēl par kādu? Es domāju, ka kopumā nē. Varētu būt, zinām, publiskā diplomātija no Ungārijas, kā Ungāri izspēlē šo, zinot arī Ungārijas un vēl vairāk Orbāna attiecības ar Kremli. Tad tur, zinām, stango es pieļauju arī no viņa puses varētu sekot, bet kopumā es domāju, skatoties pozitīvus skatījums nākotnē, ka Somija un Zviedrija kļūs par NATO dalību valstīm. Galvenie šķēršļi, manuprāt, tika noņemti. Šie divi būtiski lēmumi, tāpatās arī ASV, atsevišķi paziņojums par rotējošo spēku klātbūtni, pastiprinātu rotējošo spēku klātbūtni Baltijā. Un šajā visā kontekstā arī Kanādas-Latvijas divpusējā vienošanās, kas paredz to, ka tieši tā, kā aizpildīt šo brigādi, jo Kanāda ir izvietoto sabiedroto spēku, ietver valsts vai ietver nāciju, kura arī nodrošina šo, ka šie spēki tiek aizpildīti brigādes līmenī jau. Tas nozīmē, ne tikai tāds simboliski, bet arī praktiski jau soļi, kuru īstenošanu mēs varam gaidīt pavisam drīz droši vien. Kā savukārt jūs komentētu to nesen ceturtdienā izskanējušo Latvijas un Igaunijas aizsardzības ministru parakstīto vienošanos par vidējas darbības pretgaisa aizsardzības sistēmu iegādi. Tas būtu tāds arī viens no ķieģelīšiem tieši Baltijas savstarpējās sadarbības spēcināšanas. Viennozīmīgi es gribētu teikt, ka Krievijai šobrīd Baltijas reģionā, īpaši Baltijas valstīs, ir pārākums gaisā un jūrā. Tas ir identificēts no NATO un it īpaši no Baltijas valstīm. Tāpēc laikā tieši tā Baltijas valstis katra atsevišķi nespēja nodrošināt aizsardzības sistēmas, pietiekamas aizsardzības sistēmas, tas prasītu visu to budžetu. Līdz ar ko šīs diskusijas attiecībā jau starp Baltijas valstīm ir bijušas klātesošas iepriekš. Jāatzīst, ka tie nevienmēr bijuši veiksmīgi sadarbības projekti, proti tie nav īstenoti. Tad šajā gadījumā Igaunijas-Latvijas divpusējā vienošanās ļoti nozīmīga, bet atkal arī visas trīs Baltijas valstis kopā nespēs nodrošināt, līdz ar ko sabiedroto ieguldījums gan finansiāli, gan ar sistēmām tuvāko 2-3 gadu kontekstā ir ļoti būtisks. Vēl tieši pirms NATO samita ģenerālsekretārs Stoltenbergs paziņoja par apņemšanos arī krietni palielināt ātrās reaģēšanas spēkus, gandrīz 8 reizes palielināt. Bet skaidrs, ka pirmkārt tie ir cilvēku resursi, otrkārt tas ir nodrošinājums, bruņojums un tā tālāk, un tas viss maksā naudu.
un izskatās, ka maksās arvien vairāk un arvien dārgāk. Un jo īpaši ņemot vērā arī šo ekonomisko krīzi, ko šobrīd mēs piedzīvojam visā Eiropā. Kā jums izskatās, NATO dalību valsts ir gatavas vēl vairāk līdzekļus ieguldīt aizsardzībā, kad nu, citās jomās spiež un jākož pirkstos? Viennozīmīgi, un es domāju, ka tu, gan nākamais rudens, gan kopumā ziema tie būs ar ekonomiskiem izaicinājumiem pilni mēneši. Un šajā kontekstā tas, kas ir pieņemts Madridē, tas prasīs arī ievērojams finanses. Ja? Tātad arī nodrošināt šīs brigādes līmeni katrā no Baltijas valstīm, arī Latvijai. Mēs jau esam dzirdējuši, ka ir plāns attīstīt papildus poligons, proti, kur izvedot šos bruņotos spēkus, un tie ir ievērojami līdzekļi. Bet it īpaši tādās jomās kā gaisa un jūra, tur tās finanses būs nepieciešamas vēl vairāk. Līdz ar ko 2% kā minimums, es domāju, tas ir skaidrs starp NATO dalību valstīm. Nu, šajā ziņā Vācijas apņemšanās to sasniegt, manuprāt, jau ir solis pareizā virzienā, un Vācija var pavilkt līdz arī pārējās centrāla un rietuma Eiropas valstis ar savu uzstādījumu, ka mums tiešām ir jāiet visiem uz 2%. Šobrīd mēs zinām, ka tās ir tikai pāris vai nedaudz valstis. Ja? To skaits pieaug, bet tik un tā tās ir tikai nedaudz valstis, kas šos 2% sasniedz. Nocīm redzot, aizsardzība maksā naudu, tāpat kā drošība maksā naudu, un viss tas prasīs diezgan daudz līdzekļu. Atpakaļ ceļu šeit, acīm redzot, nekāda nav. Jautājums par to, par cik valstis palielinās savus aizsardzības izdevumus. Bet kā ar strateģisko koncepciju, kas arī bija viens no punktiem, ko NATO pārapstiprināja šeit, atzīstot, nu, tā, definējot Krieviju kā draudu mieram, drošībai, stabilitātei, kas iepriekš nu, tomēr bija kā partnervalsts norādīta. Labāk vēlāk nekā nekad, vai ļoti lēni tomēr tā pārdefinēšana? Mēs te diezgan agrāk jau bijām it kā gatavi droši vien šajā virzienā domāt. Jā, nu, diskusija par strateģiskās koncepcijas pārskatīšanu, no, es gribētu teikt, tika atlikta no administrācijas uz administrāciju. Bija plānots, ka iepriekšējās administrācijas laikā, ASV administrācijas laikā to varētu pieņemt, bet zinot, ka zinot, apmēram apzinoties Donalda Trumpa pozīciju un viņa administrācijas pozīciju, bija bažas, ka to vajadzētu darīt tad. Bet starp NATO sabiedrotiem, es domāju, ka jau bija skaidrs, ka Krievija nevar definēt kā partneri, kā tas bija iepriekšējā strateģiskajā koncepcijā, kas tika apstiprināta 2010. Gadā. Tam ir ne tikai simboliska nozīme ierakstot šādu tekstu, jo tas automātiski transformējas militārajā operacionālajā plānošanā, proti sastādot arī plānus. Krievija kā apdraudējums, kā izaicinājums tur parādīsies. Otrs, es gribētu teikt, ja 2010. Gada strateģiskā koncepcija, kas vēl joprojām dzīvo tādā 2001. Gada 11. Septembra notikuma kontekstā, proti ir par krīzes menedžēšanu ārpus NATO, tad ar šo strateģisko koncepciju mēs esam atgriežušies pie galvenā NATO pilāra kolektīvās aizsardzības, proti par drošību mūsu mājās. Ja? Un to pierāda arī šie lēmumi par brigādes līmeni, to pierāda arī tas, ka ir nepieciešams papildināt arī ātrās reaģēšanas spēkus, vairāk nekā 300 tūkstošu karavīru apmērā. Un daudz būtiski citi, kas ir tieši saistīti ar NATO teritorijas aizsardzību. Ne tik daudz koncentrēt spēju attīstību, krīzes menedžēšanu, ārpus NATO. Jā, nu, pieminēta šajā jaunajā stratēģijā arī Ķīna, kas savukārt Pekinas asu reakcija ir izsaucis, bet vēl paturpinot par norisēm pat labēn Ukrainā un par kara darbību Ukrainā, vai šobrīd ir pamats gaidīt kādus tādus radikālus pavērsienus? Es baidos, ka nē. Tā iemesla dēļ, ka abas divas puses, manuprāt, zināmā mērā ir apstiprinājuši šo status quo. Nav iedomājama tie situācija, kad abas puses atkāptos joprojām no savām sarkanajām līnijām, un tas ir pretnostatīts vien otrai. Līdz ar ko es domāju, un diemžēl man tad izskatās, ka 2022. Gads varētu arī paiet šādā zīmē, proti kara darbības pieaugumi, kaut kur samazinājums, teritorijas ieņemšana, atgūšana, bet tāda nu, savstarpējā cīņa uz lauka, tā diemžēl notiks un būs klātesoša. Diemžēl prognozes mainās, izteikumi arī mainās, arī mēs zinām, gan politiskos, gan strateģiskos, gan tādus psiholoģiski mobilizējošos ir arī šādi Ukrainas pusē, bet teiksim, šajā kontekstā jūs minētajā par šo gadu, kā kara gadu, Volodimira Zelenska, Ukrainas prezidenta izteikums, ka karam šogad līdz ziemai, pēc viņa teiktā būtu jābeidzas. Vai tas varētu norādīt uz to, ka viņš būtu gatavs, ja tas tiešām vēl pats līdz tam laikam nenotiek, šis process nepabeidzas, būtu gatavs kādus līdz šim nenosauktus kompromisus arī pieļaut?
Es esmu izteicis to arī iepriekš, un man šķiet, ka skaidrs, ka arī šis noslēgsies ar kādu pamieru, kā jebkurš karš. Divi kaulēšanās elementi, proti Luhanskas, Doņeskas reģionu zināmam autonomiju, ne tādā izpratnē, kā to gribētu un kā to klasicējis ir Vladimirs Putins naktī uz 24. Februāru, proti kā pilnīgi autonomas republikas, bet zināma autonomija, ekskluzīvā ekonomiskā militārā zona vai brīva no militārajā bruņojuma zona. Tas varētu būt viens kaulēšanās elements, otrs, viens stāsts ir par Eiropas Savienību, tur ceļš turpināsies. Tas būs ilgstošs, bet attiecībā uz ambīciju par NATO, es domāju, ka karam noslēdzoties vai mēģinot rast risinājumus, vismaz iniciēta diskusija, ko pats Zelenskis ir minējis, kā tautas balsošanā iniciēta diskusija attiecībā uz neutralitātes statusu Ukrainai, proti noņemt šo apņemšanos konstitūcijā, ka Ukraina tiecas iestāties NATO. Ja? Atkal ir droši vien, ka valoda vai kāds mēģinājums attiecībā uz to varētu tikt rasts, bet šie būs noteikti tie divi elementi. Ne tādā izpratnē, kā noteikti to Putins un Kremlis gribētu redzēt, bet zinām, kompromisi šajos divos es redzētu. Jā, tikmēr karš katru dienu maksā cilvēku dzīvības, diemžēl. Paldies par ekspertīšu. Paldies, ka atnācāt. Paldies par komentāru. Paldies. Mārtiņš Vergulis, Latvijas ārpolitikas institūta pētnieks ar ekspertīzi par dažādiem jautājumiem, kas saistīti ar drošību pašmājās, tā skaitā, protams, ar pēc NATO samitu un arī ar norisēm Ukrainā.